Labdien, mani sauc Rīna Magurova un es mācos ekonomikas un pārvaldības fakultātes trešajā kursā. Pateicu no Jelgavas, bet tā kā nevēlējos studēt Latvijas lauksaimniecības universitātē, izvēlējos mazāku skolu, kas ir Ventspils augstskola. Un tagad jau trešo gadu darbojos arī studentu padomē, bet kopš brīža, kad sāku strādāt, uzskatu studentu padomu vairāk par savu hobiju un sirdslietu. Aicinu visus studentus aktīvi piedalīties augstskolas rīkotājas pasākumos, lai pilnvērtīgāk izbaudītu studentu dzīvi. Paldies! Irīna ir pelnījusi gada studenta titulu, tāpēc, ka viņa ir aktīva, dzīvespriecīga un izpalīdzīga. Patiesībā viņa ir ļoti apbrīnojama personība ar to, ka viņai pietiek laika pilnīgi visam. Irīna paralēli pilnlaika studijām arī strādā un jau kuro gadu rūpējas par studentu dzīvi Ventspils augstskolā. Irīna iesaistās visu Ventspils augstskolu pasākumu organizēšanā. Viņa arī atbild par to, lai Ventspils augstskolas studenti varētu sportot. Viņa arī informē ne tikai savu kursu, bet arī citus studentus un pasniedzējus par aktualitātēm Ventspils augstskolā. Domāju, ka arī jūs būsiet pamanījuši, kad katrs trešais ieraksts ziņojuma dēlī nāk no Irīnas. Domāju, ka studenti dzīve Ventspils augstskolā nebūtu tādi, ja savu ieguldījumu tajā nebūtu devusi Irīna. Ja tomēr kāds to nav vēl pamanījis, tas ir tāpēc, ka viņa to nedara, lai saņemtu kādas uzslavas vai atzinību. Viņa to dara tikai citu studentu dēļ. Tāpēc es domāju, ka tagad ir īstais brīdis, lai mēs kopīgi novērtētu un pateiktos Irīnai par to, ko viņa ir darījusi mūsu labā.